Kad mēs pametām salu pilsētas dunošā ielā, kad mēs pametām salu, kurai visi gāja cauri, kad mēs pametām vēl neviena neatrastu salu, kad mēs atgrūdamies no salas kā divas laivas, kad mēs gājām pa bruģi kā divi pa meža taku, kad mēs gājām pa bruģi kā divi pa vīgriežu pļavu, kad mēs piepeši sajūtām asfaltu, redzējām cilvēkus, kad mēs apējot cilvēkus gājām pa labo pusi, kad mēs negribējām ieņucēt dunošā ielā, kad mēs gribējām atgriezties atpakaļ uz šīs salas, kad mēs meklējām, kad mēs neatradām vairs šo salu, kad mēs sapratām, arī mēs ejam šajā salē cauri, kad mēs redzējām, šīs salas foto ir palicis mūsu acīs, tad mums apgāja apkārt pilsētas dunošā ielā.